Mēs atrodamies zemnieku saimniecībā Kalnieši. Mani sauc Juris Vovčoks. Zemnieku saimniecība Kalnieši pārsvarā audzē dārzeņus, kartupeļus un cīpolus. Cīpoli ir 6 hektāri šogad aizņem, kartupeļi 21, kopējā platība 70 hektāri. Sākot ar šogadu, augusta mēnesi zemnieku saimniecība Kalnieši piedāvā cīpolus Maksims tīklam. Katru gadu zemnieku saimniecība Kalnieši izaudzē ap 200 tonnām cīpolu un 500 tonnām kartupeļu. Cīpolu sāk tādīt, cik vien agri var iestādīt, aprīļa sākumā jau, pēc tam tiek laistīti, tiek miglots pret slimībām, līdz kamēr jūlija beigās izkrata, lai viņi žūst uz lauku. Apmēram 2-3 nedēļas uz lauku viņi žūst. Un šī ir līnija, kur pirmapstrāde cīpoliem notiek, jo tur tiek gāsts padošanas lentā iekšā, ar lentu padod augšā uz tīrāmo, šeit viņi tiek notīrīti, atstubloti un tālāk, kad transportieri tiek padoti, pildīti lielajos maisos iekšā, kurus pēc tam apžāvē un caur fasētāju safasēja mazākos maisos. Saimniecībā, bet cik viss ir automatizēts, strādā tikai divi darbinieki visu sezonu. Zemnieku saimniecība Kalnieši ir attīstījušies pamazām, neņemot lielus aizdevumus un balstoties uz pašu resursiem. Atbalstiet Latvijas ekonomiku, pērkot Latvijā audzētus dārzeņus.